Andreja Bokareva un Iskandera Mahmudova vārdi Latvijā plašāk izskanēja jau pirms vairākiem gadiem. Neraugoties uz pietuvinātību Kremlim, ar abiem Krievijas oligarhiem bija saistīti gan tramvaju piegādātāji Daugavpilī, gan vilciena vagonu ražotāji reisam Rīga-Maskava. Pēc tam, 2021. Gadā, ar Finanšu un kapitāla tirgus komisijas akceptu viņu Krievijas uzņēmumi ieguva kontroli Rīgas elektromašīnbūves rūpnīcā. Pērnā gada nogalē par šo, arī kara apstākļos joprojām netraucēto biznesu Latvijā un pat Eiropas fondu izmantošana rūpnīcai, izbrīnu publikācijā pauda Krievijas varai opozīcija esošais izdevums Zinsaider. Bohorevs un Mahmudovs ir ilgstoši Kremļa draugi. Oligārhi ir arī piegādātāji Krievijas aizsardzības ministrijai. Viens no viņu biznesa partneriem Kalašņikova ieroča koncernā bija Aleksejs Skrivoručko, tagadējais Krievijas aizsardzības ministra vietnieks. Bohorevs un Mahmudovs atstāja Kalašņikova rūpnīcu, bet turpināja piegādāt dīzeļu dzinējus Krievijas kara kuģiem caur savu rūpnīcu Kolomnā. Pagājis veltēju gads un gandrīz nekas nav mainījies. Eiropas Savienība savās sankcijās viņus tā arī nav iekļāvusi. Turklāt plānots, ka divi Eiropas fondu projekti, kuros abos kopā rūpnīcai piešķirti 1,4 miljonu eiro, noslēgsies vēl šogad ar attiecīgi tam sekojošu naudas izmaksu. Vienlaikus pēc pilna mēroga kara sākuma uzņēmums gan noslēpis agrāk publiski redzamo saistību ar oligarhiem. Uzņēmuma reģistrā patieso labumu guvēju Bokareva un Mahmudova vārdu vietā parādījās ieraksts, ka tos nav iespējams noskaidrot. Labojums veikts pēc uzņēmuma iesnieguma, uzņēmuma reģistram nebija pamata atteikt. Patreiz regulējums nosaka to, ka šis slieksnis ir 25%, respektīvi, nu, piemēram, ja SIA būtu 5 dalībnieki, visi vienādās daļās, tad faktiski neviens, ne uz vienu no viņiem attiecībā neizpildās šis likuma formulējums, regulējums, nu viņš neatbilst šī patiesā labuma guvēja definīcija, līdz ar to arī šāds ieraksts būs, jo nav pamata norādīt nevienu no viņiem. Tas nenozīmē, ka šie cilvēki tur vispār vairs nav nekādās daļās šajā ķēdē? Tieši tā, tas to nenozīmē. Elektromašīnu būvas rūpnīcas gadījumā tas savukārt nozīmē, ka abi Krievijas oligarhi aiz šīs rūpnīcas joprojām stāv pat, ja nav publiski redzami. Krievijas uzņēmumi, kuriem ir daļas rūpnīcā un caur kuriem īpašumtiesību ķēdes ved uz Bokarevu un Mahmudovu, ir tie paši. Un caur tiem abiem oligarhiem katram piedara 18% Latvijā strādājošās rūpnīcas. Laiku savas darbības un īpašnieku struktūras skaidrošanai te gan neatrada. Uz zvaniem neatsaucās, bet e-pasta vēstulē ar uzsvērtu laipnību pateicās par interesi un norādīja, ka atbildes šobrīd nav iespējamas. Akciju sabiedrības Rīgas elektromašīnu būvas rūpnīcas vadība atvainojas Latvijas televīzijai un personīgi jums, ņemot vērā apstākli, ka vadība atrodas ārvalstu vizītē un faktiski nav personas, kura varētu saskaņot izsniegšanai jūsu pieprasīto informāciju. Valsts drošības dienests par šo situāciju savos komentāros bija ierasti skops. Valsts drošības dienas atbilstoši savai kompetencei pastāvīgi iegūst un analizē informāciju par riskiem Latvijas nacionālajai drošībai. Tajā skaitā ar Krievijas varas eliti saistītu personu aktivitātēm mūsu valstī. Varam apstiprināt, ka minētais uzņēmums ir nonācis dienesta uzmanībā, taču no sīkākiem komentāriem šobrīd atturēsimies. Informācijas pieejamība par iespējamajiem Krievijas ietekmes riskiem gan tiek uzsvērta kā stūrakmens, strādājot sankciju riskam pakļautā vidē, un arī ap Bokarevu un Mahmudovu sankciju mezglas savelkas. Austrālijai, apvienotajai karalistei, Ukrainai un Jaunzēlandei, kas sankcijas piemēroja pērn, šogad septembrī beidzot pievienojās arī ASV, un ar šīm sankcijām saistītos uzņēmumus vai uzņēmējus, ja tie saistīti ar Latviju, uzņēmumu reģistrs nolikā sācis norādīt īpašā likumā paredzētā sarakstā. Taču arī tur vēl šonedēļ ar Bokarevu un Mahmudovu saistītu ierakstu nebija. Ja persona nav fiksēta kā patiesais labuma guvējs, katrs gadījums esot atsevišķs analīzes jautājums. Patreiz atturētos komentēt tieši vai nu, pie kāda procentuālā sliekšņa būtu šai atzīmē jābūt kaut kādai. Tāpēc, nu, kā es minēju, tas nav tik vienkārši un tur mums ir patreiz tiek veidot jauna nodeļa, kur tie zinoši cilvēki tiek apmācīti un viņi tālāk arī vērtēs katru šo gadījumu individuāli, tad tas ir pietiekami sarežģīti un pietiekami lielām arī juridiskām sekām, jo tiklīdz mēs ieliksim savos reģistros ar šādu atzīmi, tad, protams, ka tās
publiski palaižot šādu informāciju, tās sekas jau šim subjektām varētu būt neatgriezniskas. Tieslietu ministrijā, kas rosināja šādu sarakstu izveidi, sola ierkas. Pilnveidojums tas tiks darīts, jo vairāk ar minētajiem Krievijas oligarhiem saistītie uzņēmumi nebūtu nav vienīgie, kas steidz notušēt iespējams riskantas saites. Pēc kara patiesā labuma guvējs vairs nav iespējams noskaidrot vēl vairākiem uzņēmumiem. Un tādu, kas līdz karam piederējuši personām no Krievijas un nu vairs ne, ir ap 600, liecina Lursoft dati. Tieslietu ministri atzina, ka ir jābūt instrumentiem, kas palīdz riskantās saites tomēr ieraudzīt. Tāpēc arī minēju to terminu zirneklis, jo pēc būtības jau ir vēlme paslēpt zem šīs informācijas, paslēpt tās personas, kuras ir sankcionētas. Un tad ar to zirnekli, to formulu, kuru uzņēmuma reģistrs ir izstrādājis, to var atklāt. Un katram cilvēkam pašam to atklāt būtu jāiegūt diezgan liels pūls. Un citās valstīs tā kā reiz ir tā problēma, ka jā, personām ir jāievēro sankcijas, viņas nevar slēgt darījumus ar sankcionētām personām, bet tāda īsta reģistra, kurā ieskatīties nav. Mēs gribam nākt pretī. Lai arī var ietekmēt banku norēķinus, citu valstu sankcijas gan jebkurā gadījumā Latvijai nav tieši saistošas. Līdz ar to joprojām ir aktuāls jautājums, vai sankcijām Bokareva un Mahmudova virzienā tomēr pievienosies arī Eiropas Savienība. Šobrīd tiek strādāts pie nākamās sankciju kārtas, tomēr jau diezgan ilgs laiks ir pagājis kopš iepriekšējā sankciju kārtas, kas notika šī gada jūnija beigās. Un, protams, ka mēs kopā ar citām Eiropas Savienības dalībvalstīm un Eiropas komisiju aktīvi strādājam, lai identificētu jomas, kurās vēl būtu iespējams izdarīt spiedienu, lai apstādinātu Krievijas pretlikumīgās darbības. Drīzumā gaidām arī oficiālie Eiropas komisijas priekšlikumi. Tos apstiprinās, ja tiem piekritīs visas Eiropas Savienības dalību valstis.